Aleksandrs Čižikovs bernībā vēlējies kļūt par lidmašīnas pilotu. Šis sapnis nepiepildījās, jo viņš mērķtiecīgi izvēlējās zinātnieka ceļu. Nu jau 3,5 gadus Aleksandra darba vieta ir Latvijas Organiskās sintēzes institūts. Mans ceļš līdz zinātnei, līdz ķīmijai bija sācies jau skolā, 8. klasē, kad es pirmo reizi iegāju ķīmijas laboratorijā. Es ieraudzīju tas skolbiņas, kas ir apkārt, ieraudzīju periodisko elementu tabulu, spožās acis ķīmijas skolotāji, un man pašam parādījies aizrautība par to, ka es pats varētu nākotnē darboties ar ķīmiju. Latvijas Zinātņu akadēmija Aleksandram piešķīrusi Mārtiņa Straumaņa Alfrēda Ieviņa vārdu balvu ķīmijā par darbu pikolinamīda virzīta kobalda katalizācijas aminoskābju saites funkcionalizēšana. Kobalds ir tāds pārējais metāls ar savu unikālu reaģētspēju, kurš potenciāli varētu aizstāt dargmetālus, tādus kā palādijs, rutēnijs, rodijs un citi. Šobrīd šie metāli ir izmantoti ļoti lielā daudzumā, taču to krājumi dabā ir ļoti ierobežoti, jo tie ir izsmaļami un neatjaunīgi resursi. Savukārt kobalta krājumi dabā ir ļoti daudz. Mēs paņēmām kaut kādu parastu organisko molekulu, piemēram aminoskābi, un to var dažādos veidos modificēt, lai galu galā dabūtu vērtīgas medicīnai vielas, zaļvielas dažādas vai dabā izplatītas alkaloīdus. Un izmantojot kobalta metālu kā katalizātoru šo reakciju realizēšanai, to var panākt daudz mazākos soļos, nekā izmantojot parastas zināmas metodas. Tas nozīmē, ka daļu zaļvielu tagad būs iespējams sintezēt daudz ātrāk un arī lētāk. Aleksandrs ir ļoti mērķtiecīgs jaunietis, darbs, ko viņš ir veicis. Ir publicēts visaugstākā līmeņa organiskās ķīmijas žurnālā. Par to ir liels prieks gan institūtam, es domāju, var lepoties visi, gan viņa draugi, ģimene un Latviju par viņu sniegumu un Latvijas vārdu nešanu pasaulē. Aleksandru varu raksturot kā ļoti mērķtiecīgu studentu ar lielām ambīcijām, gudru, ļoti strādīgu, kā arī ļoti pozitīva lieta par Aleksandru, ka viņam piemīt ļoti labas pedagoģiskās spējas. Savā darbā Aleksandram visvairāk patīk izprast likumsakarības, attīstīties, progresēt un katru nākamo dienu kļūt labākam, kāds bija iepriekšējā. Zinātnē man patīk viss. Mans darbs sākas ar to, ka es atnāku uz laboratoriju, es paskatos literatūru, viena stunda noteikti notiek darbs pie datora, un tad apkopojot iegūtas zināšanas, uzreiz eju pie valkmas, lieku reakcijas, strādāju, visu laiku jādoma, bez domāšanas ķīmijā nevar izdzīvot. Nākotnē Aleksandrs plāno turpināt savus pētījumus, pilnveidot metodoloģiju un rast jaunus risinājumus dažādu vielu izstrādēji, samazinot līdz šim ierasto sarežģītību un patērēto laiku. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.